kaut kāds uzdevums. Un man arī parauga klips ir par to, cik īstenībā viņš ir insane un crazy un traks. Ah, un arī ir forša bilde, kuru principā arī filmā atzina viņu par traku. Bet šis klips ir pašā sākumā, Back to the Future. My calculations are correct. When this baby hits 88 miles per hour, you're gonna see some serious shit. Tā galva frāze bija, if my calculations are correct. Tā kā viņš sajauk tad plus un minus, un tad jā, varbūt ne visai labi sanāktu, un tā nebūtu komēdija. Bet nākamais ir no Argo Waters Sobchak. Ir arī viens liels psihopāts, un mēs pat bullet pointus ievilku iemesls, ka teica, tas, ka viņam ir Vietnamas apsvēstība. Tāpēc, ka viņš, kaut arī nav ebrejs, viņš ir katolicis, viņš ievēlo sabatu. Un tāpēc, ka viņam arī ir nekontrolējums dusmas, ko viņš pirdi ar citātu, ja es pareizi atminos, this is what happens, Larry, when you fuck a stranger in the ass. Un arī, jā, tas, ka viņš var dabūt parasti no laika mazo pirstiņu, tas arī ir atbaidīši. Un arī šīs klipiņš. First of all, dude, you don't have an accent. Secondly, this is a fucking show dog with fucking papers. You can't board it, it gets upset. Its hair falls out. Walter. Fucking dog has fucking papers. Over the line! Mom? I'm sorry, Smokey, you were over the line, that's a foul. Bullshit, mark at 8, dude. Excuse me. Mark at 0, next frame. Bullshit, Walter. Mark at 8, dude. Smokey, this is not nom, this is bowling. There are rules. Hey, Walter, come on, it's just... Hey, man, it's smoky, so his toe slipped over a little, you know? It's just a game, man. This is a league game. This determines who enters the next round robin. Am I wrong? Yeah, but I wasn't... Am I wrong? Yeah, but I wasn't over. Give me the marker, dude. I'm marking an 8. Smokey, my friend, you're entering a world of pain. Walter, man. You mark that frame an 8, you're entering a world of pain. I'm what? A world of pain. Look, dude, This is your partner. Has the whole world gone crazy? Am I the only one around here who gives a shit about the rules? Mark at 0. They're calling the cops, man. Put the piece away. Mark at 0. Walter, put the piece away. Walter? You think I'm fucking around here? Mark at 0. All right, it's fucking 0. You happy, you crazy fuck? League game smoke. Jā, tā kā viņu aizsardzība tā bija līga spēja, tāpēc varbūt viņš arī nav tik praks. Un Kevin Lucis runāja par šausmu filmu, mana miļākā šausmu filmu, viena miļākā šausmu filmu ir The Shining. Un Konstis arī pateica iepriekšējais, ka katra šausmu filma būtu daudz labāk, ja tur būtu Edvards. Nevajag smidīties, 4 zvaigznes Normans Novenis ievēk šodien pēdējai daļai. Tā kā varbūt viss ir labi. Bet jā, Jack Torrance arī ir viens liels psihopāts, un es arī ievēku klipiņu no Normans. Jā, Džeka Nikolsona obligāti vajadzēja ievilkt šajā topā, jo viņam arī divi citi tēvi, kas pilnīgi noteikti ir traki.
Un runājot par Jokeru starp citu un atsauci uz The Dark Knight Rises, Jokers nav manā topā, jo arī, kā mēs redzējām filmu The Dark Knight, how much you want? Half. You're crazy. He's not crazy. Kas ir crazy, ir šīs džeks. Jo viņš ir biljonārs, kas ģērbjas tā kā sikspārņa uzvalkā vai cintos pret noziedniekiem, un tas viss balstās uz viņa bērna traumu. Man liekas, ka kādam terapeutam būtu baiga summa jāpaņem no viņa. Savukārt, no The Dark Shadows arī vēl viens džeks, kam ir ļoti daudz traku personāži, ir Johnny's Depp, viņam ir Pirāts, viņam ir Charlie's and Chocolate Factory, viņam ir Edward Scissorhands, kas izskatās visai atbaidoši. Un arī, protams, The Mad Hatter. Tāpēc es viņu paņēmu, jo tā kā vārts mad, nozīmē crazy. Kas bija? Ja mēs esam ļoti gusi, mēs dzirdēsim, ka meitenes spiedz, kad noņem kreku buvboju. Jā, ka zāvot notiek pārvēt pirmsrādi, es zinu, es mēs esam te. Un jā, runājot par Edvardu, es sāku, man gribēju ievikt Norman Bates, kā vēl vienu psiho, bet izvēlēs labāk Edvardu, jo, principā, arī viens traks džeks, kam ir 109 gadi, un viņš iemēlēs jaunai meitenei un tad uzvedas kā pusaudzis. Un pēc tam viņš arī grib apēst to meiteni, tā ka tur ļoti arī daudz emocionālu un psihoanalitisko lietu tajā franšīze. Kā jau teicu, tā ir ļoti daudz dziļāka filma, nekā visi dot tam kredītu. Un pēdējais ir Voldemorts no filmas In Bruges. Tauris voices is Nick. Alright, it's supposed to be open till 7. Tauris usually open until 7. Yesterday an American had a heart attack at the tower. Today the tower is closed. Yeah, frankly, he's hungry for you. When are you going to be 20 minutes? The tower is closed this evening. Understand, Englishman? Nu, vispār, šis ir prikvēls visam Voldemort daļam, jo es domāju, ka dēļ tā sainas viņš kļuva par šito džeku. Un tas, principā, droši vien būtu viss. Es tagad došu vārdu Ryan. Ai, vārdu Ryan, pārvēt referenci jauši. Un tā gan, jā, vairs vairim ar konkursiem, es ceru, ka jūs gatavi atbūdēt uz sarežģītiem jautājumiem. Jā, tātad konkurs. Un es pasaušu kolīgā Sergei. Jā. Varēsim vainēt krekliņus ar saviem saku pēc simboliku. Lūdzu, review. Tātad pirmais jautājums būs par Christopher Walkenu. Un jums ir jāpasaka, ko viņš katrā no savām filmām mēģina izdarīt, lai arī viņam tas īpaši labi nesanāk. Tātad paceļam roku un atbild. Nē, viņš būtu pašnēm izdarīt, un nākamā filmu nebūtu. Tēlo? Tēlo ir ļoti labi. Nē. Tā roka jāpacē. Jā, pareizi atbildi ir dejot. Tātad, lūk, viņš tiešām katrā filmā, cik es skatījos, tiešām viņš arī dejot. Nākamais jautājums par Tomu Vaicu. Un jums būs jāpasaka par filmu, par kuru viņš dabīja Oskara nomināciju. Viņš ir piedalījies daudzās filmās, bet par kuru viņš tieši dabīja nomināciju. Neliels hints viņš dabīja par mūziku. Varbūt es zinu, bet es neminēšu skaļi. Tā, izskatās, ka nebūs. Tātad lūdzu, tā ir filma Come From The Heart. Nākamais jautājums par Colinu Farrellu. Jums ir jāpasaka, kur uzauga Reis
Kolina Farela varonis filmā Indrūš. Londonā? Nē. Pilsēt? Pilsēt, jā. Belfast? Roki apsēt. Belfast? Nepreiz. Nē, tur bija Lūk. Jā, pareiz. Lūk, pierādījums. Ray, you're about the worst tourist in the whole world. Can I go in Dublin? I love Dublin. If I grown up on a farm and was retarded, Bruce might impress me. But I didn't, so it doesn't. Jā, un šoreiz jautājums par Vudiju Harrelsonu un Bilu Murrayu. Un Harrelsons ir atzinis, ka viņš dievina Murrayu. Un Murrays piekrita piedalīties vēl vienā filmā par godu tieši Harrelsonu. Jums jāpasaka, kura filma šeit bija. Jā, un šeit diezgan ekis skats, kā viņi abi smēķi. Jautājums par Samu Rockwellu, kā zināms, viņš pielījās filmā Moon, un jums ir jāpasaka, ar kādu dziesmu viņš pamodās katru rītu. Katru rītu viņš pamodās ar dziesmu savā kosmoskuģī. Vārdi arī diezgan atbilstoši. Kādu lomu viņš domā bija. Nē, nebūs. Nē, augšā? Jā, pareizi. Noteikti galvās visiem skrāna divā, ne normāli. Un jautājums par Ebiju Kornišu. Daudz dzīvo ar dažādiem uzskatiem, un Ebija Korniša dzīvo ar vienu no tiem. Un jums jāpasaka, ar kuru no uzskatiem viņa dzīvo jau no 13 gadu vecuma. Nē, nebūs. Tieši tā, viņa ir veģetārieta. Kāds tu būsi pēc Balaslajā. Atkal jautājums par Christopher Walkenu. Jums ir jāpasaka, kurā trešajā filmā viņš atveidoja varoni Maksu. Viena no tām bija Batman Returns, otrā bija šī. Un jums ir jāpasaka, kura tad ir trešā filma, kur viņš atveidoja varoni vārdā Maksu. Šobrīd kinoteatri rāda šīs franšīzes filmu. Jā, bet skaļāk pasaka, lai pārēdziet. Jā. Tieši tā, tas galvs. Un tas arī viss. Un, jā, tas ir diezgan skaits. Tagad visi skatāmies. Jā, un nākamais sēns ir Cloud Atlas, Mākoņa Atlants, ko mēs visi skatīsimies 22. novembrī. Visi laipni aicināti, diezgan labi filmi būs, kā dzirdēts atsaunas, visi tikā. Jā, un šodien skatāmies 7 psihopāciju.